Labdien, ierakstu vēl vienu video, tāpēc līdzīgi kā iepriekšējais, tāpēc, kad līdz šim vienīgie, kas runā par nacionālismu un patriotismu, ir tikai šīs idejas pretinieki. Tāpēc vēlos teikt pāris vārdus arī es. Nacionālismus īstenībā ir dziļa ideoloģija, lai izprastu, sākumā es pastāstīšu par to ideju. Pirms 7 gadiem aptuveni es Baldom ziņās izlasīju ļoti interesantu Karīnas Putniņas rakstu, saucās Atmaldi gaidot. Tur tika pastāstīts par stoiķiem, nu tā viņa galvenā doma ir Memento Moris, atceries nāvi. Bet kāpēc atceries nāvi? Tāpēc, kad nāve dzīvē pieši ir jēga. Tādā ziņā, kad mēs redz mirsim un dzīve mums tikai viena, mums šī dzīve ir jāizbauda, viņa ir jāpiepilda. Nevaram viņu vienkārši tā pazaudēt. Un, nu, mēs pastāmies apkārt, nu, ko mēs redzam? Mēs redzam visādas deviantes. Tur mēs redzam alkoholismu, narkomāniju, mankārību, un tā tālāk, un tā tālāk. Un, par šiem 7 gadiem, pastoties ārā pa logu, mēs redzam tieši tā pašu. Mēs redzam alkoholismu, mēs redzam narkomāniju. Mēs ieslēdzam ziņas, tur mēs redzam politiķus, kam būtu jārāda tautai piemērs, kam būtu jābūt kristāltīriem. Ko mēs redzam? Mēs redzam politiķus, kas ir gatavi savu interešu dēļ noslaucīt kādu slāni, noslaucīt viņu intereses, likt pensionāriem pārtikt no mazākajām kaut kādām pensijām, studentiem tas pats. Mēs redzam cits politiķus, kas kliedz, mums ir jābūt patriotiem. Laikā, kad viņiem pašiem sarkanbalts jau sen tikai biznesa avots. Bet tāds ir visam likums. Mēs savu blakām pievalkam tieši tādus pašus, kādi esam mēs paši. Mēs esam ankārīgi, mēs pievalkam ankārīgos. Un tiem, kas aizstāv šo laicīgo mantu, es gribu uzprasīt tādu jautājumu. Kāda jēga ir jums no jūsu izaugsmes? Jūsu izaugsme visiem pārējiem ir tikai konkurence savā izaugsmē. Jūsu gods ir tikai konkurence citu godam. Jūs pievēlkat savu tādus pat līdzīgos. Un vai jūs gribat dzīvot tādā pasaulē? Ja pārējie, kas klausās noskuma, šo klausoties, tad es teikšu, ka skumstiet. Tas ir tikai uz labu. Ja skumjas ir bez naida un bailēm, tās burtiski noskalo jūs dvēseli niekpūzes. Un tad dzimst jauna ideja. Dzimst kaut kas jauns. Un vienmēr dzimst. Bet, lūk, tieši šāpat ar šo liku, visam likumu ir arī otra puse. Labais pievēlk labo, tāpat kā ļaunais pievēlk ļauno. Iedomājieties, ka tagad jūsu izaugsmai sako nevis konkurence, bet vienota mīlestība, neredzama. Kad tauta ir kā ģimene, kad tu priecājies par savējo, ka viņam ir izaugsme, tu nevēlies viņu noslaucīt tikai tāpēc, lai tev būtu. Tev būtu šī izaugsme, jūs saugat kopā, jo vienmēr tā, ka ja valsts auga, tad visiem ir labi. Tas ir tas, ko es saprotu nacionālismu. Šī mīlestība pret visu atšķirīgo, raugoties ar kopējo. Celsim vai nomēšu šādu sabiedrību, nu mēs šobrīd nespriežam par to, kāda viņa būs, kādu cenu mēs maksāsim. Es vienkārši saku, jūtīsimies kā saimnieki savā zemē. Paši sakārtosim savas lietas, attīrīsim savu sirdi no ļaunā. Klāt ir pavasaris. Aicinu jums visiem to.